Re, viss ēters ir te! Skatuvi ir ļoti tāda tā kā neparasta vieta. Viņa transformē cilvēku. Tas ir tāds tā kā portāls dvēseliskais. Grezni tērpi, spožas balses un populāras opera melodijas. Tik piestāvošas Latvijas Nacionālās operas gadumīs koncertiem. Tā ir tradīcija, kuru gaida arī paši dziedātāji. Ar katru nākamo koncertu tas prieka līmenis mums paceļās. Un parasti uz 30 to visi jau skrien un skatos. 5 metru jau no kulisēm. Es jau jūtu to skatuves karstumu. Koncertprogramma šogada franču opera mūzika Šārmu un spāņu Sarsvēlu Ūgunīgu. Solisti kopā ar koncertu mūzikālo vadītāju Mārtiņu Ozoliņu izvēlējās operārijas, pēc kurām paši ilgojas. Spožais tenors Mihails Čuļpājevs, Žila Masnē, Vērter āriju. Mūzika ir piepildīta ar drāmu un sāpēm. Teksts ir ļoti poetisks, un tā visa kombinācija mana traka dvēsele to padara laikam ļoti tādu eksplozīvi īpašu. Mihailam Čuļpājevam šis gads ir bijis piepildīts ar iespēju dziedāt Eiropā. Debitēju Helsinku Nacionālā operā, pēc tam Vācijā Düsseldorfas operā, aizbraucu uz Portugāli dziedot koncertus, un tā kā ar tādu enerģētiku es uzsāku savu, var teikt, ārzemju karjeru. Kolorītā operas dīva Ilona Bagala koncertā kopā ar Lauru Grecku un Ingu Šļubolsku žilbinās Karmenas melodijās. Kad ir kāds labs pārsteigums, kas ir tāds, ko tu ļoti gaidi? Noteikti tā ir Jenofa, un man nākošu gadu būs ļoti skaisti koncerti saistīti ar manu, teiksim, tādu jubileju. Neteikšu kādu, bet ar jubileju. Šis gads panākums nesis arī dziedātājai Julijai Vasiļevai. Viņa nevienam nesakot piedalījās prestižā konkursā Itālijā. Tāds nerātnis gājies no manas puses, jo pat mana ģimene neko nezināja. Un, jā, es dabūju trešo vietu. Koncertā Jūlija savu spožumu atraisīs Leo Delība mūzikā. Šī ļoti jaudīga dziesma, viņa ir ar raksturu, tur ir tāda kaislē. Beidzot, es bišķiņ tā no tādas līriskās un tādas maigā tēla varu iziet ar spēku. Latvijas Nacionālās operas solisti kopā ar koru un orķestru gadumīs koncertos priecē ne tikai skaistu mūziku, bet arī ar grezniem Kristīnas Pasternakas skatuves tērpiem. Ļoti saskan šis skatuves noformējums šoreiz ar manu kleitu. Ir pilnīgi tā kā radīts viens otram. Tā ir tā kā pirmizrāde. Šodien pirmizrāde jaunai kleitai, jā. Un es arī izmēģinu jauno frizūru. Gadumīs koncerts operā vēl 29. un 30. decembrī. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.